te ir tā, ka tur ir bildītes. Tad skaistas bildes, te ir piemēram zirgu sacensības, te ir kaut kāda parāda pilsētas svētki ar zirgiem, te ir svētais tēvs ar zirgu, bērni ar zirgiem, daudz kausa un uzvaru čempionātā ar zirgiem, te ir eņģeļi ar zirgiem, te ir karuseļi ar zirgiem, te ir cepts zirgs. Un tad mums tikai jāizvēlās, kādu veidu zirgu mēs ēdīsim. Vai mēs viņu ēdīsim desās, vai mēs viņu ēdīsim šnicelēs, vai mēs ēdīsim šašlikā, vai arī kebabā. Jā, tā, nu, zirdziņi. Tā, mums lūdz zirgu. Jā, tas ir Jā? Nav it's a pork? Salumi. Šitas ir tetra-detra. Jā, tad šito tad. Tetra-detra tad, jā. Tā ir cūki izrādās. Tetra-detra mums lai. Kompane, pane, jā, ar maizīti. Si mette un filo di olio. Olio. Così, da qua. Così. Mhm. Di olio. Jā. Poi si, sulla griglia. Tetra-detra inside and outside, yes. Vai. International. Ma l'impanatura qua è diversa. Arrivederci. Ciao, arrivederci. Arrivederci. Ciao. Ciao, ciao. Gracias.